Esiet sveicināti digitālajā koncertu lekcijā Kino mūzikas vēsture. Šī lekcija ir veidota kā unikāls stāsts, kur mēs apskatīsim filmu mūzikas vēsturi. Sākot ar mēmo kino un pirmajiem krāsainajiem kadriem. Līdz pat mūsdienu Holivudas grāvējiem. Izpildīsim dziesmas no tādām filmām kā Titaniks. James Bonds. Un, protams, bērnu iemīļotā multfilma Frozen. Kā arī, protams, populāras dziesmas no latviešu kino filmu klasikas. Pats pie savā auto tijā. Šī digitālā koncertu lekcija tiek filmēta uz saļā ekrāna, lai varētu mūsu tēlus likt kombinētajos kadros, kā to dara kino filmās visā pasaulē. Šo tehniku mēs bērniem arī demonstrēsim, lai rastos priekšstats par to, kā tad top kino un kādas ir mūsdienu iespējas. Tiekamies digitālajās koncertlekcijās Kino mūzikas vēsture!